Velosipēdu sagļi. Katru pavasari mūsu kolhoza rīko pilngadības svētkus. Sadot cilvēkiem veselus klēpjus ziedu un dāvanu, vēl izvizina ar vieglajām mašīnām, bildē gan pa vienam, gan pārā, ka fotoaparāti vien klauts. Nevis par kādu cēlu darbu vai lielu varonību, bet gluži par baltu velti, tikai tāpēc, ka viņiem 18. Ja šādi svētki notiek pašu mājās, tad kāda, kuram daļa, cik jauno ļaužu pa gadu sanāk. Bet šogad, kā par spīti, sadomāši svinēt visi trīs kolhozi kopā vecajās pilsdrupās. Gājiena priekšgalos soļošot katra kolhoza priekšsēdētājs, tāpēc priekšnieks skraida kā apsvilis meklēdams pilngadniekus, jo citādi paliks kauna pārējo kolhozu priekšā. Klīst baumas, ka esot atrasti tikai divi puiši, bet meitene neviena, tāpēc mūsējie pilngadībās nepiedalīšoties. Māris vienudien saka, varbūt mums vajadzētu pieteikties, tas tikai būtu vienreizēji, tā nav nekāda dzīve, ja tu neesi pilngadīgs. Tur taču skatīsies papīros un arī uz augumu uzreiz pieķers, bet kas tev par labumu no tā puķu sagribējis? Jocīgais, vai tu maz saproti, kas pēc tam paveras? Nu kas tad? Var sākt dzīt bārdu. Pareizi, manam tētim ir elektriskā bārdas mašīna, pāris sekundžu parūcina un tīra pļava. Manam tētim ir jaunākais modelis ar peldošajiem nažiem. Kur tad šie tā peld? Māris smejas. Pa ūdeni vai? Bārda ir sīkums, bet tad man būs īsta medību bise ar diviem stobriem un diviem gaiļiem. Pēc tam būs jādodas armijā, kur izsniegs nevis bisītes ar skrotīm suņu un kaķu baidīšanai, bet īstas šautenes. To tu saproti? Jā, Māris pievienojas. Par ko tu gribētu būt armijā? Par ģenerāli vai pulkvedi? Ģenerālis tā ir pakāpe, bet kādā ieroču šķirā tu vēlētos dienēt? Desantniekos. Manuprāt, tā ir diezgan nedroša nozare. Māris šaubās. Ja ienaidnieks ar lielgabalu pāršo izpletni, tu esi sēdus uz plikas zemes. Tad tev kauli un saprašana arī vairs nav kārtībā. Atliek vienīgi laist uz mājām aitas ganīt. Atradies aitu ganis. Man atveras rezerves izpletnis. Ko tad tu pats? Robežsargos. Viena spiegu ķeršanā. Tur visiem ir suņi. No armijas mēs, protams, varētu atgriezties ģenerāļu uniformās. Tad visi puikas mēmi paliktu. Tomēr kādā jaukā dienā, gluži kā no zila gaisa, nokrīt meitene pilngadības svētkiem. Māris Allaš visas jaunākās ziņas sagrābst ātrāk, droši vien tāpēc, ka dzīvo puskilometru tuvāku kantorim. Viņš aizroja mani uz darbnīcām, pa ceļam izmezdams dažus nesaprotams vārdus. Tu redzēsi, būs cirks. Kāds cirks? Klauni vai iedīdīti zvēri? Mazliet pacieties, ar šoferiem ir cauri, to es tev skaidri pasaku. Pēc tik smaga apvainojuma es nobremzēju un apturu savu braucamo. Ko tas nozīmē? Ja gribi izkausimies uz līdzenas vietas, tikai tu nerunāts ar puķēm, ka neviens kārtīgs cilvēks nevar saprast. Vai tad tev tētis nekā neuzstāstīs? Ieradusies šofere, es nesaprotu. Šofere dāma, meitene vadīs smago mašīnu. Nu gan es jaušu, ka lieta izskatās nelādzīgi, gluži tā, kā cilvēks peļķē būtu iesēdies. Vienīgi traktora stūra vēl nav apdraudēta, Māris lepni paziņo. Tur dāmām nav ko meklēt, par vieglām. Vai tad tu pa televizoru neredzēji traktoristi? Bija meitene. Man tētis to nekad nepieļaus. Viņš lielīgi apgalvo mūsu kolhozā pilnīgi izslēgts. Pie garāžām jau grozās šoferi un pariņas sievu no tuvējās pienotavas atskrējušas. Visi tik dzīvi sarunājas, ka ātrumā nevar uzķert īsto pavedienu. Sadaram, čukst Māris, ka viņa izbrauks šo stendri. Kā es te stāvu? Kas te ko derēt? Drīzāk viņai dzirkstele nepieliks. Rūcinās, īdinās un smirdinās dūmus līdz pusdienai. Kaut tikai tētis te negadītos tūmā. Jaunā šoferei galvā ir balta igauņa cepurīte ar veco Tomasu uz pakauša. Priekšsēdētājs izskatās ļoti priecīgs, smaida vien. Nu, puiši, saņemiet otrās klases šofere Gunta. Tiek zemā klasē ievaidas Māris. Muļķis es apsaucu uz šoferiem klases skaita no otra gala. Visaugstākā ir pirmā klase, tā ir manam tētim. Tas ir ļoti atžģigāni. Visaugstākā pirmā klase, viņš atkal badar pirkstu deniņos.
Šofere nemaz garās runās neielaižas un kāp tikai kabīne iekšā. Dūmi vien izskrien pa izpūtēju, motors norūcas un pakaļējie ritaņi veļņas pār slieksni. Borts jau stenderē garām un mūsu derības zaudētas. Toties pilngadības svētki būs. Vēlāk gan izrādās, ka šoferiene Gunta savā pusē jau izvadīta pilngadībā. Bet mūsēja nospriež, ka liels grēks tas nav, ja viņa kāps uz skatuves otrais. Es ticu, ka Māris kāptu pat trešoreiz, ja viņu kāds sauktu, lai saņemtu dāvanas un ziedus. Par Māri sīkums, bet pats galvenais šo nedēļu vajag nodzīvot ļoti kārtīgi, citādi neņems uz pilngadības svētkiem. Lai nebūtu neviena melnumiņa, balti kā jēriņa. Māris arī apņemas to pašu, un mēs dodamies katrs uz savām mājām. Ļoti cēlu domus pārnoti. Es vecmāmiņai saku, mīļo vecmāmiņu, vai tev nevajadzētu kaut ko lielu palīdzēt? Pats jūtu, ka iznācis par saldu, tā kā ķīseles ar putu krējumu. Nokrekšķinos un iesāku vēlreiz. Vai tev nebūtu kāds darbs? Vecmāmiņa paceļ brilles uz pieres un nopēta mani. Netic, ka es no tīras sirds varētu prasīt darbu. Viņa droši vien iedarbina savu rentgena aparātu un skata mani cauri. Tad es rīkojos pats paceļu aizkaru, kur zem plaukta glabājas malka, novērtēju. Te derētu papildinājums. Salūkoju visu vecmodīgāko satiksmes līdzekli, tačku jeb ķerru, ieslēdzu ātrumu un dūkdams ar degunu brīvas melodijas krauju no grēdas transportā, no transporta uz rokas, no rokas virtuvē grēdiņā. Nekādas mehanizācijas, pārāk atpalicis darba process. Te prasās pēc izgudrojuma. Ja uzstādītu transportiera padevis līniju, nebūtu vismaz to pagriezienu, gar klēcklu stūri viens, gar istabas stūri divi, pa durīm iekšā trīs. Vienīgais mans jauninājums iznāk kravas palielināšana. Nokrauju pamatīgi, tad iedaru iekurbulējos, saspļauju dēlnās un ķeros pie ragiem. Nekust. Tu brīnums! Tas nozīmē par maz spēka. Aizeju, nolaužu virtuvē ņukuru upmaizes un sāku visu no gala. Labi, izkustējās. Klakt ar muti pārslēdzu ātrumu. Te uzreiz mana ķerra zaudē vadību, sāk streipuļot un brakš, visa kravā aiziet pāri bortiem. Nešķīstā ķerra. Es iesparu tai ar kāju, viss jālas augšā. Pēc malkas transportēšanas es salēju plūmes dzirdināmajā silē ūdeni un prātoju, ko vēl īstam saimniekam derētu pārkārtot salabot. Un pašam tik pacelāta sajūta, ka esmu ļoti paklausīgs, nenopriecāties. Tādā kārtā paiet trīs dienas, neviena grēciņa. Pretam sastopamies ar Māri, aprunājamies, apmaināmies dažādiem vārdiem un dunciņām un atkal cēli šķiramies. Es tagad pilnīgi saprotu vecmāmiņas izteicienu. Katrs pats savas laimes kalējs. Taču piekdien, kad svētki tikpat kā ar roku aizsniedzami, pār ceļu pārskrien zaķis. Īsts dzīvs meža zaķis. Mēs ar Māri mierīgi pabraukājāmies pa silmojušas ceļu un gaidām. Kad vecmāmiņa dos signālu laist plūmi mājās, arī Reksis sēž piekalnīte un uzrauga. Māris piemeši iejautājas, kuru dzīvnieku balsis tu proti atdarināt? Es nokāpju no riteņu un apdomājos, kas tad tur ko neprastu? Suni, kaķi, govi, aitu, automašīnu. Iesim pie plūmes un pārbaudīsim, vai viņa saprot tevi. Ieslienam riteņu uz grāvi un pa pļavas stūri pie plūmes prom. Apsēžamies pāris soļu attālāk un sākam. Maujam, baurojam visādās augstās un zemās tuņkārtās, tāpat ar pliku muti un plaukstas pielikuši pie lūpām. Plūme nesatricināmā miera, ragus izslējusi, skatās tikai uz mājām, kur gar klētiņa stūri vajag parādīties vecmammai. Mū, bēu, astes pavicināšanu nevar uzskatīt par atsaukšanos. Tavu muļķa lopu, trīs jau govīm arī vajadzēs notis rakstīt. Šajā brīdī, kad mēs aizraušies ar plūmes aizkustināšanu un iemaurināšanu, no āboliņa lauka izlec zaķis un laiš iešķībi pāri pļaviņai. Vecais riksis vai apveļas no brīnumiem un ņem kājas apakšā. Zaķis palecās gaisā un drāž atpakaļ uz āboliņa lauku. Mēs arī jožam mēles izkāruši, kā varētu ar plikām rokām saķemt meža zaķi. Sarauj sunīt, riksīt, riksīt, piespiet. Tas ir švaks zaķis, būs svētku cepetis.
Āboliņš ir garš, pa zemi savēlies, ar skriešanu neiet nekā. Zaķis paceļas uz divām kājām un skatās, kur ķērējas. Arī riksis lec uz augšu pūlēdami saskatīt cepeti. Beidzot zaķis sprūk rudzos un ar to pašu prop. Riksis vēl skraida par gar ludzu rauku, lauku pēta pēdas meklēdams, bet mēs nokrītam bez elpas gar zemi. Un tad uzreiz plūme laiž savu tauri vaļā. Nu gan šai atradusies mute, klēdzglā stāv vecmāmiņa. Ar viņu plūme prot sarunāties. Vai nu tīrie brīnumi? Uzkabinam ķēdi no mietiņa un ļaujam, lai plūme steidzas uz mājām. Citreiz mēs paši būtu uzkāpuši uz ķēdes, kas te pat velkas mums pa priekšu, bet pašlaik mēs esam tik godīgi un kārtīgi, ka tādas domas pat prātā nenāk. Taču pagalmā mums sagaida vēl lielāki jaukumi. Tur stāv tētis mašīna. Ēstams pusdienas viņš paziņo. Jābrauc uz pilsdrupām uzpūst apkārtni un ceļu savu labot. Varat braukt līdz, būšot talcinieki no skolas. Māris vēl trakākā zaķa skrējienā aizjoš uz mājām uzvilk tīru kreklu. Es arī sarauju un iekožu pusdienas, rīt jau svētki. Pilsdrupās vēl pilnīgs klusums, kamēr tētis aizbrauc pēc grants, mēs uzkāpjam uz skatuves. Māris saka, mēs noturēsim ģenerālu mēģinājumu, kamēr tauta nav sanākusi. Viņš izvilk no kabatas sava sala vectēva brilles ar lieko degunu un ūsiņām. Tu būsi pilngadnieks, viņš pavēl, bet es skatīšos pats galvenais stāvite, saliec rokas, sataisi nopietnu ģīmi. Māris izskatās briesmīgi svecs. Tikai tāds maziņš, turēdams priekšā baltu papīra lapiņu, viņš iesāk dobjā balsi. Āri upīt! No šā brīža tu esi pilnīgi nepilnīgs. Tu vari sākt mest aci uz veikalnieces vienīgo meitu Annīti. Nu vai zini, es brūku viņam virsū. Nenolauz degunu, tu taču vari apakšā izmežģīt īsto degunu. Ko tad es iesākšu? Palīgā ielauzīsi manas labākās ribas. To es nemūžam nepiedošu. Būtu tieši labi, ja viņš staigātu ar greizu degunu. Es tikai vēlēju, kur pagadās deguns vai auss. Pagaidi, Māris atgaiņājas, sargādams degunu. Vai tad tāpēc ir briesmīgi jāuztraucas, ja es par to Anniņu? Vai tad tā nav, kā saka, kas vainīgs tas bailīgs? Tad jau nebūs no zila gaisa ķerts. Es kāpju no skatuves nost, man trūkst vārdu. Es vairāk nerunāšu ar viņu. Arī mājās reizē nebraukšu, neļaušu kā tētis mašīnā. Pietiek lullināties. Patiesībā viss vēl ir tīrais nieks salīdzinumā ar to, kas notiek vakarā. Esam jau paēduši vakariņas, vecmāmiņa sēž uz bluķīšu un klausās, ko tētis stāsta. Arī es vārstu mutu un klanu galvu. Tad uzreiz mamma noprasa. Āri, vai tu riteni iedzini šķūnī? Es neatceros gandrīz žokļus izlauzdams caur žāvām novelku. Kas šim briesmīgs var notikt? Arī pie pakšķa. Nu, es atceros gan mūsu jaukie braucamie guļu grāvī, pie silmužas ceļa, kad sākas sacensības, baurošanā un dzekā ķēršanā riteņus pilnīgi aizmirsām. Katram savas lietas jānokārto, stingri nosaka tētis. Aizi un iedzen. Pabāžu galvu laukā, melna nakts. Pa kuru laiku tās satumsis? Sataustu uz palodzes kabatas bateriju, jāiet. Dienā viss ir citādi, bet tagad aiz katra staba stāv velns vai vēl kaut kas briesmīgāks. Līdz ko nogriezīšu muguru, tā caps uzklups. Vienā rokā paņemu stivu, otrā lukturīti. Un visiem velniem laižu gaismu tieši acīs un zobos, lai pārsteigtu un apdullinātu. Tad jau viņi neuzdrošināsies līst laukā. Stibu vicinu aiz muguras. Plūmes ganībās mazliet drošāk, jo pļava ir līdzina, un aiz kurmie rakuma vai zāles siena nekas liels nevar noslēpties. Kļūst tā kā drošāk ap sirdi, tikai jāuzmanās no saules karašām. Un tad es sastingstu, palieku kā zemē iedzīts ķēdes mietiņš. Viens staigā, ap ozolu lidinās tāds pats gaismas, ko aplītis kā manējais. Savu nodzēšu, lai tumšā kļūtu neredzams. Tas ir zaglis. Vai nevajadzētu skriet uz mājām un saukt tēti palīgā? Ja nu es nepagūstu. Kas tās par skaņām? Tāda kā īdēšana, kā spindēšana. Gaismas aplītis apstājas uz ceļa atblāzma redzama, kad cilvēks nometies rāpus un baksta zemi. Ko viņš tur dara?
bet tāds mazs baltiem matiem. Man uzreiz tā kā zvīņus nokrīt no acīm. Māris! Viņš tāpat kā es atnācis pēc riteņa. Uzreiz kļūst tik labi un droši. Mēs esam divi. Lai viņu nesabaidītu, es ļoti maigā balsi uzsocu. Māri, tas esmu es, tu neuztraucies. Vai jau atradi? Nav, viņš savu raudām izdabū. Nozakti nekādi nevar saprast, uz kuru pusi ved pēdas. Es tam neticu. Skatāmies vēlreiz visu cauri. Varbūt kāds jokodamies aizdzinis mazliet tālāk. Izčemdam grāvi, pārāpom arī pa sēkla sāboliņu. Nav! Ko tagad, lai saka mājās, ar vienu rāvienu svētkiem strīpa pāri? Un pilsdrupās būs tik daudz saldējumu un visādu jaukumu. Lielākie puikas parasti uzrāpjas uz pašā augsējā mūra malas un skatās kā no lidmašīnas. Varbūt arī mums izdotos uzrāpties uz akmens torņa malas. Tik žēl, ka izteikt nevar. Tu esi vainīgs, tu izdomāji to muļķīgo baurošanu. Nemaz vainīgs ir zaķis, tas mūs izsita no sliedēm, taisnojas Māris. Būtu tagad suns, kas prot pēdas zīt. Neko darīt. Jādodas uz mājām, bet jo tuvāk nāk istabas stūris, jo lēnāk ir kļūst soļi. Varbūt man izlikties, ka nāku no šķūnīša puses un neteikt vēl neko, bet kur tu noslēpsi? Pie šķūnīša stāv melnums. Tas noteikti ir tētis. Vai tad papļau ritenis jāmeklē? Nevar atrast. Mums te palika pirms braukšanos uz pilsdrupām. Vairs nekur nav. Nolaižu rokas gar sāniem un gaidu. Pie kura krūma nu sūtīs pēc rīkstēm. Tā ir, ja savas mantas nenoliek, atskan mammas balss. Par rītdienas svētkiem vairs nav ko sapņot. Pa to laiku, lai meklē ritiņus. Iedomājies, atstāj grāvi, lai ņem, kurš nav slings. Vienkāršākais tādās reizēs ir asaras. Tās nav tālu jāmeklē, tek pašas, ka plikšķ vien. Un vienu otru šņukstu arī var izdabūt. Tagad nav ko stabulēt, par to vajadzēja iedomāties dienā. Visi man lasa sprediķus. Kurš ņems, ja ritenis pats rokās neiekrīt? Neviens mani nežēlo, pat vecmāmiņa nocietinās iz sirdi un mierīgi mazgā traukus. Šņaukās, ka asaras un purpuļi viens šķīst, drīz viss pilvens būs slapš. Tā arī aizmiegu. Nākamajā rītā mani modiņa vecmāmiņa. Viņa sēž līdzās uz gūtas malas un velk manu segu no pleciem. Celies, nu, vajag vēl pameklēt tos nelaimīgos ritiņus, varbūt kāds kunga prātā būdams kaut kur aplam aizdiecinis. Es nu gan neticu, ka nozakti. Nav vairs tā, kā dzirdēts. Pastaigā pa dārzu aizēju uz pirts pusi. Šorīt es atkal skaidri jūtu, ka vecmāmiņa ir vienīgais eņģelis šajā mājā. Varbūt viņa jau ir atradusi, tikai nesaka, grib, lai es pats vēl pameklēju. Apmetu līkuma mā dārzu, tad tek uz pirts pusi. Pirts lodziņā paspīt kaut kas sidrabains. Kur tāds nepiederīgs spožums pirtī? Nu kā tad? Tie taču riteņa rāgi ar visu zvaniņu. Ten uz stāv tie mūsu aprodātie riteņi. Dzenu pa vienam laukā un pieslienu duri priekšā visredzamākajā vietā, lai tētis redz, kad pārbrauks no pienotavas. Bet tad es sāku prātot, kā ritiņi varēja nokļūt pirtiņā. Zaglis jau nebūtu dzinis uz pirti. Kur nu vēl dzērājs? Tas ir darīts ar nodomu. To ir darījis kāds no mājiniekiem. Taču svētku rītā negribu būt izmeklētājs. Viss ir labs, kas labi beidzas. Paņemu telefona klausulu un uzgriežu māru numuru. Pī-pī! Tad viens atbild, halo, vai tur lūdzu būtu podiņš jaunākais, es sinīgi noprasu. Es klausos, izdzirdu trubas galā, un bēdīgu balsi. Ak, tu esi tas pilnīgi nepilnīgais. Felliņi ir atrasti. Bija uzvilkti ozola zaros. Visu rītu kārpjos, kamēr dabūju uz zemē. Māris nosiež klausuli un droši vien joņo šurp. Kad tikai viņš nesadabū? Nesajūt pirts smaku, bet vecmāmiņa ir ienesus istabā divus izgludinātus kreklus, tētis un manējo. Tā ir laba zīme!